Bet tā kā es esmu Limbažos un nav jābrauc uz laukiem, tad tie cilvēki... Latvijas no mums kā atpūsties. Tātad nākamais paldies būs Silvijai. Arī Unai ir šodien paredzēta lekcija. Pulkstens. Pateikt paldies, es varbūt pilsētas vārdā gribu pateikt paldies Lautai. Labāko estētisko baudījumu. Viņš šodien tematiski. Tātad mums mazu muzikālu priekšnesumu. Jā, bet es iedošu pagaršot. Man bija pasūtīt visu tādu. Jā, vien.